Re, viss ēters ir te! Darbā roku trūkums veselības aprūpē ir kritisks. To, par ko jau sen brīdināja mediķi, nu secinājusi arī valsts kontrole. Vairāk nekā puse ārstu un māsu ir vecāki par 50 gadiem, taču gaidītā paaudžu maiņa notiek lēni, jo vairāk nekā trešā daļa no visiem rezidentiem dodas strādāt ārpus Latvijas. Turpināja Kīnce. Valsts kontrole savā revīzijā atklājusi zināmu absurdu. Valsts finansēto pamatstudiju absolventi atduras pret krietni mazāku rezidentūras vietu skaitu, un tikai 65% jauno speciālistu pēc diplomu saņemšanas paliek Latvijā. Vairākā pusē ārstu ir vecumā virs 50 gadiem, un jauno speciālistu skaits, kas ienāk nozarē, ir mazāks nekā to ārstu skaits, kas turpina strādāt pēc 65 gadu vecuma sasniegšanas. Arī pati ministrija atzīst, ka daudzās jomās mēs veselības aprūpes pakalpojumus nodrošinām tikai tāpēc, ka šie tie ārsti, kas ir sasnieguši pensijas vecumu, turpina strādāt. Ilgstoši mazais finansējums grāvis ārsta profesijas prestižu un pirmie reālie soļi spērti tikai pērn, palielinot algas. Tas jāturpina. Tāpat jāturpina vēl turpmākos 3 gadus, lai līdz 21. Gadam sasniegt šo te apsolīto, ka ārsta alga sasniegt šīs te divas vidējās mēneša algas valstī. Tātad šeit ir vajadzīga gan politiskā griba, gan finansējums, lai to turpinātu. Tālāk izglītība, sertifikācija, resertifikācija, nu tie ir ļoti konkrēti uzdevumi, kas tad arī noteiktā laikā ir jāizdara. Bet nu tās vaimanāšanas par to, ka mums trūk medicīnas personāla, Nu, valsts kontrolas mēs tik daudz arī pati tā ievadā atzīst, ka tā jau nav specifiski Latvijas problēma, tā ir visas Eiropas problēma. Ministru uzsver, tā kā noveco visa populācija, ir skaidrs, ka arī ārsts strādās garāku darba mūžu. Tā būs mūsu nākotne. Jautājums ir nākamais nevien kā noturēt un piesaistīt jauno speciālistus, bet kā iespējami pilnvērtīgi izmantot cilvēkus priekšpensijas un arī pensijas vecumā. Valsts kontrole veselības ministrijai uzrakstījusi 19 ieteikumus, kurus jāievieš 3 gadu laikā. Tostarp tālāk izglītību padarīt reālu, nevis formālu, un ļaut rezidentiem ātrāk nonākt darba tirgū. Aikīns Mārs Jurgensons, Ivars Šepickis, Latvijas televīzija.